Jā, mani sauc Tomas Stāvmans, esmu no draugiem grupas uzņēmuma Istabai, kas ir tā kā Latvijā ražots gudro māju risinājums. Daudz nerunāsim par apkuris sistēmām, bet runāsim par to kopumu, kas ir gudrā māja un ko mēs vispār mēģinām tirgu panākt un ko mēs mēģinām mainīt cilvēku uztverē. Skaidrs, ka mēs pieskarsimies apkuris risinājumiem, jo mēs ar to arī sākām vispār mūsu biznesu, bet soli pa solim. Tātad jā, kā jau es minēju, mūsu iekārts ir gan izdomātas, certificētas, pārbaudītas un visādi citādi mocītas Latvijā. Mēs paši ofisā mēs esam izgudrojuši, prototipējuši un ražojam, bet, protams, ne, mūsu ofisā mums ir sadarbības partneri Hanza Matics un BFA mēs staisam, bet varbūt tas nav tik būtiski. Ar ko mēs mēģinām panākt? Sākuma veids bija apkuras risinājumi, un tad sapratām to vienu būtisko niansi, ko mēs saskaramies, ka Latvijā vienā Hruščovkas mājā varbūt trīs dažādi apkuras veidi. Gāzes katls ir ielicis, tad kādam ir elektriskā un tad kādam ir arī kaut kāda mistiskā centrāla. Tāda piemēra ir bijuši man pašam praksē, tāpēc mēs, kā gribēdām ir labāk, sanāca kā vienmēr, uztaisījām ļoti daudz risinājumus, lai izdabātu jebkuram. Tā arī mēs esam nonākuši līdz šim, kad piedāvājam apkuris, tieši ja mēs runājam par apkuri, tad mēs piedāvājam visiem apkuris veidiem centrālai, gāzes, granulu un tā tālāk un tā tālāk. Jā, viens variants ir uz radiatoriem likt vārstu, kas atver vai aizver vārstu, skatoties pēc temperatūras telpās. Viņš norāda signālu, temperatūras sensors norāda signālu kāds telpā, un tad liek radiatoriem atvērties vai aizvērties. Un tad jūsu klimats, kas ir nepieciešamais, tad jūs arī viņu iedibinājat ar aplikācijas palīdzību. Tas nenotiks, kas vairs mani nav. Bet jā, tālāk tas galvenais plāns, kāds mums ir mēģinājums panākt, ko arī Skandināvijā ļoti daudz uzņēmumu mēģinu panākt, ir apvienot vienā aplikācijā, ja vienā platformā elektrība, ūdens, apkure, ventilācija, laistīšana, vārta automātika un tā tālāk. Un tad mēs esam mūsu ofisu jauno, kas īstenībā ir nepilni 500 metri attālumā Toņkalnā. Esam uztaisījuši par mūsu spēju laukumu un arī piedāvājam jau plašām patēriņiem. Tad te jau var redzēt daļu, kas ir mūsu gaismas slēdžu. Istabai spārnā mēs visus inženēriem gaismas slēdzam ārā, tā kā es tagad demonstrēšu tā, kā man kukosies, jo es viņus reāli slēdžu šādi ofisā. Gaismas, tas ir viens, kas tālāk ir, protams, cik tas ir aktuāli, cik tas nav, ir zem tās vienas aplikācijas iebraušanas, arī šādi te koplietošanas vārti vai šlagbaumi vai vienalga kasa var uztaisīt. Daudzdzīvokļu māju pagājumos jaunajos projektos ir tā problēma ar tām pūtīm, to pazaudēšanu un tā tālāk, ka mēs mēģinājām to risinājumu atrast, kad visiem ir pieejas, tad vairs nav nekādas pūtas, tad var vaļā visiem, kuriem ir pieejas. Jā, nu tas slēdzis un tas vizuālais izskatās apmēram šādi, kā jūs redzat, bet tas ir tāds tehniskais, es nezinu, cik jūs gribat, lai es tehniski stāstu, bet es domāju, ka tas ir tāds baigi super svarīgs, nebūs vairāk par to kopumu. Jā, viņš vizuāli izskatās šādi, gan apkuris katliem, gan granulu katliem, gan šādām te automātikām ir jau rūpnieciski uztaisīts ārējie slēdži, vispār viņi tā arī saucās ārējie slēdži, kuram ir vienkārši saucās kontakts, kas atslēdz vai saslēdz. Tas mūsu produkts pavisam gažam vienkārši. Relēs, kas saslēdz vai atslēdz šo te strāvu viņu. Un tā mēs arī katlus regulējam, temperatūras sensors novasa temperatūru, skatās, kas ir nepieciešams, viņš pasaka, kā tam ieslēdzēs vai izslēdzēs. Tāpat arī ir ar vārta automātiku, laistīšanu, ko es tūlīt tā varu parādīt, jā. Laistīšanas sistēmas arī, visus sūkņus slēdzam iekšā ārā.
vai nu ar tādu kā iepriekš rādīju slēdzi, vai pieņemsim grozīti, kas ir nu, vairāk kā galva patērētājiem interesantāks. Jā, nu tātad piedāvājums ir gan ofisiem, gan privātmājām. Privātmājās mēs ejam iekšā kopā ar Elektrum. Elektrum ir mūsu sadarbības partneri, kas tagad veido šo te viedo māju. Viņa tā ir mūsu iekārtas, viņu izskatā. Kas ir izdevīgi ar Elektrum tieši, jo piedāvā produktus uz nomas, respektīvi pie elektrības rēķina. Tur ir gan apkuras risinājumi, gan gaismas risinājumi un tāds kompleksāks tas veids. Kas tālāk? Skatījos, te bija slaidi, kas grāja par īņķi, par veselīgu strādāšanu, dzīvo veselību un tā tālāk. Tad arvien vairāk mēs pieskaramies šai tēmai darbos, ka mēs sēžam tās telpas, ventilējam un kā sanāk vai kā pagadās, kad saprot, kad nāk tās žāstas, var vaļā logu. Ja nav piespiedu ventilācijas, tad tas viens variants ir piespiedu ventilācijas kontroli. Respektīvi pēc CO2 sensoru mēs skatāmies šo te piesārņojumu, teiksim tā, telpās. Mums ofisā un arī partneriem un vairākiem mūsu tā kā, klientiem ir uzstādīts šis te variants, kad monitorē gaisa kvalitāti, temperatūru, CO2, DLC gāzes, kas pasaka, jā, mums ir slikts gaiss. Mūsu ofisā ir tā, ka mums atvarās lūkas uz jumta. Tas ir pirmais solis. Ja tas līmenis nekrītās, tad nākamais solis ir piespiedu ventilācijas palielināšana. Viņi tāpat visu laiku ir, bet viņi palielina jaudu šiem te nosūcējiem un piepūtēm. Kas ir gods? 125. Jā, tās ir tās pieminētās VOC gāzes, tās ir tās... Mēs to šodien esam ideāli. Smakas, jā? Jā. Nu jā, spirts, smako vai šķīdinātājs. Mums parasti mūsu inženieri, kad strādā pie saviem galdiem, viņi tur kaut ko kodina, un tad brīnums sāk rādīt, tad arī sākās piespiedu ventilācija. Jo mums ir atvērtā tipa office, kad principā tur ir inženieri, un mēs paši sēru, mums nav tāds baigais dalījums. Nu, aplikāciju parādīšu šādu labāk. Jā, aplikācijā mēs redzam uzstādīto temperatūru, faktisko temperatūru. Kā es viņu izmantoju, lai pierādītu savam nama apsaimniekotājiem, jo man ir liela problēma, es dzīvoju Cēsīs, man ir uztaisīts viss šis te renovācijas process. Un skaidrs, ka iet pēc regulamentu no 18 līdz 22 grādiem temperatūru man it kā nodrošina. Man nekad dzīvoklī nav bijis vairāk 20,8 grādiem arī ziemā. Un šodien pieņemsim, ka bija tie pa nakti mīnus grādi, lai stāstam, kas grib, kad viņiem skatās pēc tās līknes, redzēju savu temperatūru un pieskāros radiatoriem, viņi tādi nu, vieglās siltumā tādā. Ko sievi saka, sievieti ir 23 grādi komfortzonā? Tā arī ir ļoti labs jautājums, jo mums ir sākušies cīņa, tā kā mēs nodrošinām šo apkures kontroli ofisā, tad ir sievietes, kas bļauja, kad ir pa augstu, un tad ir džeki, kas bļauja, ka viņiem ir pa karstu. Un tad viens variants ir nu, mēģināt balansēt šo temperatūru. Protams, arī kāpēc ir tik svarīgi, mēs vienmēr svarīgi uzsvaram šo te mitrumu daudzumu, jo ja tas mitrumu daudzums būs zem, nu vēsā pieņem, labi es pieņem, zem kādiem 30%, tad ļoti savs gaiss, pirmkārt sitīs pa nagiem visu laiku, un otrkārt tā sajūta uz to temperatūru būs pavisam savādāk. Respektīvi 24 grādi varētu būt telpā un pavisam liksies, nu, kad ir vērsts un dzestrs. Un, ja būs vairāk tas mitrums, tad, tā, nu, tad jau sāksies tie tropi, teiksim tā. Un mēs arī mūsu mitrināšanas iekārtas saslēdzām kopā, un sākumā, kamēr mēs sapratām to līkni, kā viņiem vajadzētu mitrināt, tur draugiem, tieši portālu draugiem spānā bija tādi troši, kur otrs vīdes iet, un visi tur dzīvojās tā kā višķi tādi ķirzacīmes un vardītes. Bet jā, pierādījums tas, ka tas mitrums ir ļoti svarīgs, un tas arī tas, ko mēs gribam parādīt, ka no tajā temperatūras, un, kas mums šeit saucās temperatūras un mitrums sensors, skatoties to,
nu, jūs varat to savu klimatu. Un pirms es nebiju vispār istabai saistīts, biju tā kā māri būvniecības nozarē, es baigi nepievērs uzmanību ne tai temperatūrai, vai tiešām tas pusgrāds vai grāds ir svarīgs, vispār nerunājam par mitrumu. Tad tagad skatoties mājās, jā, tas ir super svarīgi un arī tā atšķirība starp pusgrādu ir diezgan ievērojama. Jo pusgrāda atšķirība uzreiz jau tev pavisam savādāk to sajūtu. Ar ko vēl es bišķi palielīšos? Jā, tās ir mūsu iekārts. Jūs paši varat redzēt, kas ir mūsu mīļākā krāsa. Nākamais, ko mēs gribam, arī mūsu, lai nebūtu tā, ka es reklamēju tikai sevi, kas nebūtu labi, mūsu ofisā mums visur ir salikti Danfoss vārsti, arī šie te pēc tam pateiks, kā viņš saucās, ka regulē pats automāts to plūsmu. Arī šādiem te vārstiem mēs esam uzstādījuši savu sistēmu, tā, ka mums jāparāt, ka mēs mācām arī dažādiem ražotājiem strādāt. Kas vēl ir mums, kas būs tāds super labs sensors nākotnē no 2020. Gada obligāti visās mājsaimniecībās jābūt dūmu detektoriem. Un tad mēs esam jau prototipu stadijā, kad mums būs pasaulē labākais dūmu detektors, jo viņš gan klausās skaņu pēc skaņas, viņš skatās gaismas staru un viņš ik pa, nezinu, samamošu teikšu 15 minūtēm, labi, 30 minūtē, pārbauda sevi, vai viņš strādā, viņš iepīkstās un paklausās, vai viņš strādā. Un tātad šie sensori būs mums pieejami. Šie sensori būs mums pieejami. Plus, mums būs iespēja, lai nebūtu tik sarežģīta šīs sistēmas uzstādīšana vispārējais, jūs jebkādu sistēmu, kas būs tirgu, gudrājas risinājums, vai tās būtu spuldes, vai tās būtu rozets, vai kas cits. Mums būs šis te galvenais kups, jeb bāzes stacija, kā mēs viņu esam latviskojuši, kas sazinās jebkurā protokolā. Līdzīgi viņam māk atpazīt jebkuru iekārtu, kas jums ir mājā, kas saistās ar kaut ko gudru. Ja jums būs Danfoss, pieņemsim gudrā māja, tad iespējams arī būs viņu savienotajā vienā aplikācijā, kas būtu kā Danfoss iekārta vai nu, jebkāda. Vai arī, jā, ja jūs nopērkat vienkārši kubu, tad jums nav neviena cita iekārta. Viņus, nu, esat sapīkuši arī Ķīnā kaut kādas lietas, kameras un tādas, tad mēs varēsim salikt zem vienu mātumu. Tas tā kā vairākas iekārta, ja tā? Teiksim tā, jā, teiksim tā. Kas uz visām pusēm šauru. Jā. Jautājumi? Tas ir tā kā beigas. Pašu vārdu pēc, ja necīk labi aizsardzīt. Kā zināms, ļoti labi tā ir palika mūsdienās, ko atkaut, pašu vārdu sādēzīt un izcīt no mašīnu. Šis jautājums ir super bieži, tāpēc es neizskatot tagad pārsteigts par to jautājumu. Tās drošums ir tik drošs, cik ir jūsu parola. Restīvi, ja jūsu parola būs 1, 2, 3, 4, 5, nu, kas ir defaultā, viņš kā ģenerēja parola? Ģenerēja parola tā, ka viņš vienkārši griežās čočiks un kā viņam atpils kaut kāds tas kostā, viņš atpoš šo parolu. Ja viņam būs sarežģīti lielie mazie burti cipari, tad tas ir ļoti principā neizvējumā atmiņa. Tāpēc tas ir atkarīgs no jūsu parola. Tas ir tevēc sapārāts ar telefonu. Jā, datu drošība mums ir, nu, tā kā tas jau ir tādā valsts līmenī nepieciešama šī datu drošība, tad tas mums ir viss regulēts, tas mums ir serveros, mēs tīk mākonīgi, nav tā, ka viņi kaut kur pie mums stāv, kas varētu, ja kurš piesprausties bija iekšējā tīkla un dabūt informāciju par jums vai jūsu kādiem mājas uzstādījumiem, ja ko citu.